Vienības nams starpkaru periodā būvēta ēka ir viena no centrālajām kultūras vietām Daugavpilī. Šonedēļ ēkas pagrabtelpas pēc 25 gadu nomas nākas pamest fiziskās kultūras dzīves veidotājiem. Nu jau bijušais nomnieks ir pārliecināts, ka pašvaldība šādi rīkojasies nevis ekonomisku, bet politisku apsvērumu dēļ. Turpina Dinija Jemeļjanova. Plāksne virs durvīm, kas norādīja uz ieju fitnesa centrā, noņemta, bet vieta, kur tā atradās, skaidri pamanāma. Vēl pirms pāris mēnešiem pretī tai filmas Daugavpils iespēja vai nespēja pilsēta autore sarunājās ar treneri Oļegu Burinski, kurš nosodoši vērtēja daudzu daugavpiliešu attieksmi pret karu, tostarp kritizēja mēru Andreju Elksniņu. Burinskis, kas pats pirms diviem gadiem kandidēja pašvaldību vēlēšanās no jaunās saskaņas saraksta, pauš viedokli, ka tieši viņa proeiropiskās un Krievijas agresijas nosodošās attieksmes dēļ spiests pamest telpas, ko no pašvaldības iestādes nomāja kopš 1997. gada. No manas puses izskanēja stingra viņu pozīcijas kritika, un mērs pēc tam man to informāciju nodeva caur deputātiem paziņu loku, ka mani izliks no tām telpām. Fitnesa centrā trenējās nevien kultūristi, bet noritēja arī fizioterapijas nodarbības, īstenoti Eiropas Savienības projekti, audzināti jaunie treneri, stāsta Burinskis. Jaunas telpas, kur darboties, izdevies atrast, un par savu biznesu satraukuma nav, taču nezūd pārliecība, vecās telpas vienības namam nav nepieciešamas, un tagad tās būs tukšas. Ēkas saimniece to apstiprina tikai daļēji. Idejas, ko tur iesākt, ir vairākas, taču kad un kā tās īstenot, skaidra plāna vēl nav. Mums vajag vēl kaut kādas kultūra telpas sakārtot, lai varētu darboties arī tālāk. Un laikam tas vairāk jau parādies, kad mēs izveidojam akardienu toku roziņu vienības namā kafēnīcu, ka mums vajag kaut kādu vēl tādu telpu, kur varētu lielus festivālus noslēguma rīkot. Nekas no tā gan nebūs iespējams, ja netiks veikts pamatīgs remonts. Nevien bijušās fitnesa centra telpas, bet teju viss pagrabs ir kritiskā stāvoklī. Jāremontē kanalizācijas, ventilācijas sistēmas. Regīna Osmane pauš cerība, ka šī gada laikā izdosies izstrādāt tehnisko projektu. Nomniekus par šiem plāniem viņa informējusi pērnā gada nogalē. Atzīstot to, ka kā beigušās līgumsaistības ar viņiem, labāk zina stāstīt domē. Tomēr nomnieks nebija tas labticīgs. Ja? Viņam bija vairākas reizes viņam bija parādi. Ar to tika sastādīts parādu dzēšanas grafiks, ja? Un tas arī ir kritērijs viens no. Ja? Nu, teiksim, pats galvenais ir tas, ka pašvaldība tomēr ir iecerējusi to vienības namā remonta darbus. Līgums gluži vienkārši beidzies, un iznomātājiem ir tiesības to nepagarināt. Skaidro domē, Burinskis noliec to, ka palicis parādā, atklājot, ka mēnesī par nomu maksājis 3000 eiro. Tagad šī nauda pilsētā lielākajai kultūras iestādē iesecena, bet kad vēsturiskās telpas atgūs spozmi, nav zināms. Mēģinājām iegūt arī Andreja Elksniņa komentāru, taču uz tālruņu zvaniem un īziņu viņš neatsaucās. Dinija Jemļjanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.